Es domāju, ka es skatos uz šo jautājumu no bāzes pašas. Pirms es turpinu savu domu, es pieļauju, ka kāds šeit ir lielāks vakcīnu zaļo certifikātu atbalstītājs, un es pajautāju šo galvenais zinātniskais pamats zaļajam certifikātam bija doma, kad vakcīna ierobežo, es atvinojos, šis te zaļais, jā, vakcīna ierobežo šo te izplatību. Tas ir tikai brīdī... viens no momentiem, tāpat arī mazina saslimtības smagumu. Jā. Lūk, un lieta ir tāda, kad es aptuveni vasaras vidū izteicu hipotēzi, es toreiz mazliet sastrīdējos ar Dumpi, per Voščikovu un Grundmani, kur viņi bija ielikuši pētījumu, kad vakcīna samazina šo te izplatību. Es tikko biju dabūjis jaunus korelāciju datus no Kalifornijas štatiem, kur es viņiem parādīju, ka 100% vakcīnas iedarbība šai domā ir neprecīza. Piekam es parādīju, ka ļoti iespējams, ka vakcīnai vispār nav nekādas ietekmes uz izplatības samazināšanu, vēl vairāk vakcinācija pat var savā veidā palielināt, jo šie cilvēki jutās drošāki, un korelācijas rezultātā bieži vien uzrādījās gadījumi, kad vakcinātie šie reģioni bija lielāki izplatītāji. Es to pretnostatīju seviem šiem te ārstiem, un tikai viens no šiem ārstiem šobrīd bija vīrišķīgs pieteikošs, lai man atvainotos, tas bija Grundmanis, kurš man teica, ka jā, nu, viņš ir zinātnieks, nevis pareģis, ka tā ir. Šobrīd zinātniskais konsens ir tāds, ka vakcīna nepasargā no izplatības. Līdz ar to 90% no šī te zaļā certifikāta zinātniskā balsta ir prom. Zaļais certifikāts par 90% vairs nav zinātnisks pamatots. Otrā lieta, par ko mēs runājam, ko mēs sākotnēji domājām, kad vakcīna palīdzēs, būs mirstība. Šeit, nu, hospitalizācija. Šeit dati uzrāda, ka tai brīdī, kad mēs runājam par senioriem, tā ir patiesība. Tikmēr, kamēr mēs runājam par, teiksim, arī līdz ar to zaļo certifikātu senioru vidū, jā, es varu piekrist. Bet, ja mēs aizējam uz jauniešu kategoriju, tad jaunieši mirst no Covida šobrīd divi cilvēki uz vienu miljonu. Tas nozīmē, ka miljona jauniešu vakcinācija izglāb vienu jaunieti. Tad jauniešu vidū zaļais certifikāts nav. Labi, zināt, bet kāds ir tavs redzējums, tavs piedāvājums, kā tu redzi uz ko? Mans redzējums ir tāds, ka šobrīd zaļais certifikāts ir izgāsts no zinātniskā viedokļa. Viņš ir zinātniski nepamatots. Viņam nav jauniešu kategorijā pilnīgi nekāda ietekme uz vīrusu izplatību, uz jebkādu epidemioloģisko drošību. Un tāpat laikā mēs zinām, ka ir veco cilvēki pietiekami daudz mūsu sabiedrībā. Veco cilvēku vidū tas ir samazinājums. Tā ir lielākā riska grupa. Es esmu racionālais diskutētājs. Es nekad necenšos iziet. Es maz bišķiņ vienkārši par šo tēmu esmu uzvilcis, jo es esmu konstant redzējis, ka mediji ir kaut kādu daļu datas narratīvā izņēmuši ārā, un līdz ar to es pilnīgi saprotu jūsu uzskatu, jo es vienkārši tāpēc cenšos norādīt uz tiem datiem, kurus es esmu pamanījis un kurus mediji nav centušies izcelt. Līdz ar to es pilnīgi saprotu gan vakcinēto cilvēku emocijas, gan nevakcinēto cilvēku emocijas. Šie te cilvēki visi, viņi ir ar savu redzējumu un savām sajūtām un tiešām savu pārliecību to, kā viņi šos datus ir redzējuši. Iedomāsimies, viens cilvēks, viņš redz, kā viņa radinieks mirst no slimnīcā no Covida. Cits radinieks manā ģimenē, pieņemsim, redz, ka cilvēks mokās no vakcīnas radītām sirds problēmām. Šie te dabi cilvēki, viņi viens otru nesapratīs. Viņi redzēs... Jā, nu, bet tas no...